Profesija rehabilitācijas centra Tērvete galvenie darbības virzieni ir medicīniskā rehabilitācija pulmonoloģisko un neiroloģisko saslimšanu pacientiem un pacientiem ar kustību balsta aparāta patoloģiju, kā arī sociālā rehabilitācija. Nodarbojamies ar medicīnisko rehabilitāciju. Mums ir dienas stacionārs rehabilitācijas programmā. Tas nozīmē, ka pacients atbrauc uz rehabilitācijas centru, saņem rehabilitācijas pakalpojumus un aizbrauc pēc tam mājās. Vai, ja viņš ir no tālākas Latvijas vietas, tad viņš var izmantot mūsu pansiju. Ja? Tātad dzīvošanu un ēšanu šeit pat rehabilitācijas centrā. Otra mūsu sadaļa ir sociālā rehabilitācija. Mums ir līgums ar Jelgavas sociālo lietu pārvaldi un nedaudz arī ar Dobeles sociālo dienestu, ja, kas sūta uz šejieni pacientus sociālai rehabilitācijai. Pacientiem ir pieejama fizikālā terapija, fizioterapija, daudzveidīgas ūdens procedūras, masāžas, parafīnozekerīte, kā arī dūņu aplikācijas un sāls istaba, kuru īpaši novērtē pacienti ar bronhiālu astmu, bet arī citiem tā palīdz stiprināt imunitāti, atvieglot elpošanu un mazināt sāpes. Centrs uzņem pacients no visiem novadiem. Nepieciešams tikai ģimenes ārstam vai speciālista nosūtījums. Mūsu rehabilitācijas pakalpojumi ir viena no lētākajiem valstī. Tā vismaz apgalvo arī mūsu pacienti. Pacienta iemaksa ir ministra kabineta noteiktā pacienta iemaksa dienas stacionārā ir 7,11 eiro dienā. Tātad par šo naudu pacients saņem pamat paketi. Ja? Tur ir vingrošana, tur ir ergoterapija, tur ir uztura speciālista konsultācija, mākslas terapijas sesija un fizikālā medicīna. Bet par maksu viņš var saņemt ūdens terapijas un masāžu. Bērniem masāža līdz 18 gadu vecumam ir bez maksas. Rehabilitācijas centra atrašanās Tērvetes dabas parkā psihoemocionāli veicina pacientu atvesaļošanos, kā arī dot iespēju saturīgi pavadīt brīvo laiku pastaigās. Lai nodrošinātu maksimālo kvalitāti, rehabilitācijas centrs Tērvete regulāri veic ieguldījumus centra attīstībā, gan rekonstrukcijās, gan arī jaunu aprīkojumu iegādē. Pēdējos gados esam pievērsuši ļoti lielu uzmanību rehabilitācijas centra infrastruktūras attīstībai un lielu daļu līdzekļu ieguldam šo mērķu īstenošanā. Pagājušā gadā tika veikti kapitālie remonti fizioterapijas kabinetā, pirmā otrā stāva gaiteņu telpās. Šogad mēs veicam atjaunošanas darbus ieejas mezglā. Vēl bez šiem ieguldījumiem lieli līdzekļi tiek novirzīti medicīniskās aparatūras, ierīču, iegādēju lielākie izdevumi ir uz vannu nodaļu, uz vannām un vannu procedūru sniegšanu. Sadarbībā ar Latvijas mobilo telefonu pavasarī rehabilitācijas centra ārā teritorijai plānots izveidot sajūta taku, kur jebkurš varēs pārbaudīt redzi, dzirdi un citas maņas. Arī apkārtējiem iedzīvotājiem, turistiem, kuru dažādu maņu orgānu pārbaudē, gan redzes, gan sajūtu, gan dzirdes. Viņi sastāvēs no vairākiem posmiem un būs izejams, teiksim, un pielāgots arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Nākošu gadu mēs jau ceram uz vasaru sagaidīt pirmos klientus šajā sajūtu takā.